Tas neradās vienā dienā, tas radās tādā diskusiju periodā, kad pie šī koncepta strādāja darba grupa, gan valsts institūcija sastāvā, izglītības zinātnes ministrija, gan trīs vadošās sporta organizācijas. Un jāsaka, tas piedāvājums, manuprāt, viņš ir saprotams, uzrunājošs, un pats šis pasākums būs daudz atvērtāks. Sabiedrība pati būs iesaistīta balsojumā, un 50% tomēr no balsojuma ir sabiedrības balsojums. Būs gan demokrātiskā, gan arī atklātāk, jo tur visiem skaidri spēles noteikumi nav. Nebūs tā, ka žūrija kaut ko pati pielems. Brīžiem liekas, ka sportists dzīvo kaut kādu savu dzīvi un savā burbulī, un sabiedrība ir atsevišķa, un ka to sportists viņi tikai redz sacensībās vai tad, kad viņi ir atbraukuši ar medaļām lidostā. Es domāju, ka, ja sabiedrībā būs lielāka interese, varbūt pasakot līdz, ko tas sports dara arī ikdienā, un pieļauju, ka mēs uzzināsim vēl par ļoti daudz sporta veidiem un sportistiem un sporta pasākumiem, kad notiek šeit pie mums Latvijā. Tas ir kā tāds signāls arī mūsu jaunajai paaudzē, kas aug. Mēs ceram, ka tas aizdegs to liesmiņu tam jaunajam acīs, un arī viņš gribēs tiekties uz to augsto ideālu un palikt sportā un tiekties uz augstiem sasniegumiem. Piedalīsies gan nominanti un balvu saņēmēji, gan balvu pasniedzēji, kas šoreiz būs īpaši uzrunāti un īpaši sporta nozares cilvēki, sporta leģendas, olimpiskās leģendas, sportisti, kuri agrāk iepriekš Latvijā ir izcīnījuši medaļas un ir nozīmīgi iedvesmotāji un nozīmīgi cilvēki sporta nozarē. Darbs, lai tas izdotos, ir jādara nevis vienkārši labi. Tas ir jādara izcili, tad arī būs rezultāts.